Ir pagājusi gandrīz nedēļa kopš traģēdijas Ventspilī, kad kāda divu bērnu māte izlēma beigt dzīvi kopā ar bērniem ielicot Ventā. Abi bērni gāja bojā, bet sievieti izglābta un pašlaik aizturēta. Par sievietes tālāko likteni policija pagaidām komentārus nesniedz un norāda, pilnīgai apstākļu noskaidrošanai vajadzīgs ilgāks laiks. Sieviete ir noteikta kompleksā tiesu psiholoģiskā un psihiatriskā ekspertīze un valsts policija norāda, ka nav iespējams prognozēt, kad varētu būt zinām tās rezultāti. Pret aizturēto ierosināts krimināls process par divu vai vairāku cilvēku slepkavību. Par šādu nodarījumu krimināla likums paredz brīvības atņemšanu uz 15 līdz 20 gadiem vai pat mūža ieslodzījumu. Tomēr par iespējamo soda mēru policija runā izvairīgi, norādot, ka to ietekmēs visu apstākļu kopums. Jau ziņojām, ka sieviete, kas naktī uz 19. jūniju ielēca upē sev līdzņemot divus mazos bērnus, bija bez darba, nesen šķīrus laulību un vairākas reizes lūgus palīdzību Ventspils sociālajā dienestā, kas to bija sniedzis. Pēc 10 gadu pārtraukuma Rīga atkal uzņems pasaulē lielākās mācību jahtu un burinieku regatas floti. Vairāk nekā 100 jahtu un burinieku galvaspilsētas ostā noenkurosies jūlija beigās, bet jau šodien jūrā devās divas Latvijas komandas, lai sacenstos pirmajā regatas posmā no Orhusas Dānijā. Viena no tām sacensību favorīta un pēdējo gadu regatas līderi jahta Spaniela. Aneta Bērtuls stāst plašāka. Regatē de Tol šipreiz labākos burātājus noskaidro jau gandrīz 60 gadus, un pēdējos 16 piedalās arī Latvijas komanda ar jahtu Spaniela. Jau pirmajā gadā Spaniela komandai izdevās izcīnīt godalgotu vietu, līdz ar to nāca arī āķis lūpā, un kopš tā laika sacensības nav izlaistas nereizi. Pirmais sacīkšs reizi bija mans, es pats braucu, un tad mēs, kā saka, vēl tādi diezgan zaļi okeāna burātāji, uznāca lielais pūtiens, un tad visu nakti mēs mocījāmies, lai dabūtu noplūkšo burulējā no mastu. Bet nu, tā vai tā, mēs braucām tālāk un dabējām pat kādu prīzes vietu. Katrā regatas posmā jahtu vada cita 12 cilvēku komanda. Pusē no tās jābūt jauniešiem vecumā līdz 25 gadiem. 16 gadu laikā daudzi jaunie izauguši par kapteiņiem, un Spaniela īpašnieks un galvenais kapteins uzskata, ka tieši jauniešu azarts un vēlme būt labākajiem sekmējusi izcilos rezultātus. Regatas braucienā svarīgi nevest līdzi liekus smagumus. Jahta Spaniela braucienā līdzi ņems vieglu, bet ļoti nozīmīgu bagāžu. 16 gadu laikā sakrātas 17 godalgas, tostarp 7 pirmās vietas. Vienā no regatas posmiem šogad kopā ar Spaniela Latviju pārstāvēs arī jahta Galaxy. Atšķirībā no olimpiskajām sacensībām, kur vēja virziens ir iepriekš zināms, neprofesionāļa regatē viena posma laikā var būt gan pretvējuši, gan sānuvējuši, tāpēc vienlīdz svarīgi ir kā stratēģija tā veiksme. Šobrīd jahta dosies uz startu ostu Orhus Dānijā, lai no turienes tad sāk cīņu atkal reisā uz Helsinkiem. Pēc tam regata kruīzes posms no Helsinkiem uz Rīgu, nu, un tad jau Rīgā mēs atgriezīsimies ar 103 kuģiem kopā. Vairāk nekā 100 jahtas un buriniekus Rīgā varēs apskatīt no 25. Līdz 28. Jūlijam, kad būs arī iespēja izstaigāt lielāko burinieku klājus. Lai arī par burāšanu kā sporta veidu, Latvijā nav pārāk liela interese, jo jahtas pārsvarā pieder privāti īpašniekiem un to uzturēšana ir ļoti dārga. Kad regatas flota Rīgā noenkurojās 2003. Gadā, to apskatīja 500 000 interesentu. Aneta Bērtule, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.